Ar devīzi zem vienas saules Madona aizvadīts nu jau otrais festivāls bērniem un jauniešiem ar īpašām vajadzībām, kas šoreiz pulcēja teju 100 dalībniekus no visas Latvijas, sniedzot iespēju izpaust sevi dziesmā, dejā, teātra priekšnesumos, saņemt atzinīgus vārdus un sastapt jaunus draugus. Mēs esam vienādi zem vienas saules. Un tāpēc mēs gribēju arī Madonā iedibināt šo tradīciju, kad arī Madonā var notikt šāds festivāls, jo mēs esam braukuši aicināti pie saviem draugiem uz Siguldu, uz Viļāniem, kur arī rīko dažāda šāda veida bērniem un jauniešiem, un arī pieaugušiem cilvēkiem šādus festivālus, bet man bija ļoti liels mērķis šādu arī ieviest Madonā. Jauniešiem, bērniem ir ļoti svarīgi šādi festivāli, jo tā ir iespēja viņiem parādīt to, ko viņi prot, ko viņi ir iemācījušies. Un arī ceļās tāda pašapziņa, kad cilvēkiem tas patīk, saņemt aplausus. Un tā ir arī sava veida tāda iedrošināšanās, kad es varu uzkāpt uz skatuves. Jā, un tā ir, nu, tur jābūt drosmei, nevis to var. Uzstājos uz daudz, dziedu, teatri spēlēju skolā un izbraucu uz dažām vietām vairākām esmu bijusi. Un stāvēt uz skatuves, tas ir ļoti liels darbs. Tas ir tā kā, nu, teiks daudz cilvēku skatās un... Tev ir prieks par šādu festivālu? Jā, jo, nu, var redzēt cilvēku darbus, cilvēki cenšās. Tālākie dalībnieki uz festivālu atbraukuši no Rīgas, Rēzeknes un Daugavpils. Daudzi savus priekšnesumus gatavojuši vairākus mēnešus pat gadu, jo to, kas veselam bērnam ir pašsaprotami, šeit lielākoties nākas apgūt ar lielu piepūli un darbu, ar vecāku un skolotāju nerimstošu pacietību un līdzdarbošanos. Man ļoti gribētos, lai sabiedrība pieņem šos cilvēkus un arī vairāk apmeklētu šo pasākumu, lai redzētu, kā tas ir. Bet nu, šobrīd redzot situāciju, ka mums to sabiedrības skatītāju ir diezgan maz. Arvien vairāk jau mēs kopā ar sabiedrību mācāmies pieņemt šos bērnus, šos cilvēkus. Un tā kā tā situācija, man liekas, ir daudz savādāk, kā tas varbūt bija 20 gadus atpakaļ, ja, kad mēs kā vecāki saņēmam ļoti daudz negācijas no kādās situācijās dzīvē. Šobrīd jau sabiedrība kļūst iecietīgāka, bet mums vēl ir kur augt un mācīties. Kā stāsta festivāla organizatori biedrība Mēs saviem bērniem, ikdienas darbā liels atbalsts ir Madonas noda pašvaldība, kas līdzfinansē dažādu projektu īstenošanu un nodrošina biedrību ar telpām. Atsaucīgi ir arī vietējie uzņēmēji, kas alaši sniecot savu ar tavu ziedojumu veidā. Atbalsts ir, bet vienkārši tā liekas, ka... Gribētos, lai mums vairāk atpazīst, tikai es nevaru, nu, tā īsti nevaram saprast, kā mēs vēl varētu sevi reklamēt. Jo, nu, liekas, ka mēs pietiekoši daudz gan uzstājamies, un tā sabiedrība laikam tomēr nevar pieņemt to, kad, nu, tādi cilvēki ir daudz. Šobrīd biedrībā Mēs saviem bērniem aktīvi darbojas 36 biedri un viņu ģimenes, taču, kā uzsver Elita Badūne, biedrība ir atvērta un ik viens tiek gaidīts viņu pulkā dalībnieka vai brīvprātīgā statusā.